mums gan pagājušajā nedēļā, gan šajā nedēļā mēģina ieskaidrot, ka aizklātie balsojumi ir kaut kāda jauna demokrātijas forma, jauna inovācija. Kolēģi, tā tas nav. Tas ir mēģinājums atgriezties pagātnē. Tas ir mēģinājums atgriezties pagātnē, kur darbi nesaskan ar vārdiem. Atcerēsimies, kāpēc ar konstitucionālo vairākumu mēs iepriekšējās saimas izbeidza šo praksi, kad lēmumi tiek pieņemti aizklāti. Tāpēc, kad deputāti balsoja vienā veidā un sabiedrībai teica, ka balsoja savādāk. Deputātam jebkuram ir tiesības izdarīt savu lēmumu par amatpersonām brīvi, bet viņam ir pienākums to skaidrot sabiedrībai. Kolēģi, es vakar pārlasīju oligarhu sarunas un domāju, ka varbūt šodien būtu vērts citēt pāris fragmentus, kāpēc šie aizklātie balsojumi dažiem labiem cilvēkiem tik ļoti patīk. Bet pārlašot šīs sarunas, es sapratu, ja es šīs citējušu no šīs tribīnas, tad saimas priekšsēdētājs pilnīgi pamatoti man atslēgs mikrofonu, jo katrs trešais vārds bija necenzēts. Tā būs. Bet es aicinu visiem vēl vienreiz izlasīt oligarhu sarunas, kur par prezidenta un citiem amatiem tirgojās un domāja, kā saskaitīt balsis, kāpēc tam sabiedrībai mānīties. Kolēģi, mums ikvienam ir iespēja un tiesības brīvi lemt, brīvi izvirzīt kandidātus, bet mums katram ir pienākums par savu izvēli atskaitīties saviem vēlētājiem, un ja ir atklāts balsojums, tad vēlētāji varēs salīdzināt, vai mūsu vārdi atbilst mūsu darbiem. Kolēģi, es aicinu noraidīt šo likumprojektu un lēmumus pieņemt šeit, nevis viesnīcā Rīdzene, Puzē, Taureņu pirtīs vai Manāko. Aicinu balsot pret un nebaidīties no sabiedrības.